Pirms 6 gadiem, meklējot klusu vietu laukos, kur vasarās ģimeniski atpūsties un neko lielu nedarīt, Inese un Elmārs Bielis pat iedomāties nevarēja, ka atrastais zemes stūrītis Madonas novada Ļaudonas pagastā, un viņa aizraušanās ar eksotisko dzīvnieku kolekcionēšanu pārtaps par apskates objektu nevien latviešiem, bet arī ārzemju turistiem. Mums patīk viss neparastais. Mums ir savākta pa šiem 6 gadiem kolekcija ar vecākām, senākām, lielākām un mazākām dažādu dzīvnieku šķirnēm. Līdz ar Vietnamas minicūkām, Indijas skrējai pīlēm, eksotiskām vistām, zosīm un tīteriem, Īrijas kalnu āzi un stepes murkšķiem, kuri kā lielāko našķi steidzīgi notiesā pasniegto cepumu, nu bielēs uzradušies arī pasaulē lielākie sauszemes moluski – ahatina gliemeži, kas pieaugušo vecumā sasniedz pat maza bērna galvas izmērus. Gliemeži ir ārsnieciski, viņi ir vienīgie gliemeži, kuru gļoti izstrādā dabīgo koenzīmu, kas ir dārgajos krēmos. Mēs izlasījām par to pašu koenzīmu, kad ir kaut kāda jēga no viņa. Viņš varētu tur strijas samazināt vai kaut kādas ādas iekaisums vai kaut ko tādu. Nu, tāpēc mēs nolēmām pamēģināt. Kā novērojas Inese, ahatina gliemezi par savu mājdzīvnieku bieži vien izvēlas ikdienā aizņemtie cilvēki, jo gliemeža kopšana neprasa lielas rūpes un laiku. Jauki mājdzīvnieki tiem, kuriem nepatīk vest ārā dzīvniekus, kuriem nepatīk viņus kopt. Šie dzīvnieki nekož, nerej, nemet spalvu. Viņi nav jāved ārā. Un it īpaši mums par šiem dzīvniekiem ir liela interese vecākiem, kuru bērniem ir alerģijas uz visādu veidu, nu, tiem alerģiskajiem saucamajiem mājdzīvniekiem. Ja? Jo tieši bērni ir tie, kuriem neskapēc gliemeži, liekas, ka ļoti viņi ir simpātiski un kad viņi grib tādu sev mājās. Bērni var iemācīt apieties ar šo mājdzīvnieku, nu, iemācīt rūpēties, bet bez liela riska. Nu, kad nekas nenotiks, viņš neko slikti nevar izdarīt, viņš nevar piešķirot gultu, viņš nevar sagraust čības, viņš nav obligāti jāizved ārā. Nu, tā viņš var pilnīgi mierīgi dzīvot. Ja pat viņa nedēļa nepavaros, nekas nenotiks. Taču barošana ar gliemežu iecienītajiem dārzeņiem, kā izrādās reizēm, var kalpot arī par sava veida eksperimentu pašu ikdienas uzturam. Ziemā ļoti labs tests uz ziemā audzētiem dārzeņiem. Nu, tad mēs neteiksim, kuri ir kuri, bet ir gurķi, kuriem viņi izēda tuneļus, atstājot mizu, un ir gurķi, kurus noēda ar visu mizu. Viņi saprot, ka tur ir miglots vai kaut kas tur ir uz tiem gurķiem virsū, viņi ir apstrādāti ar kaut ko. Nu, ka gliemēs saprot, ka tas nav ēdams. Cilvēks jau ēda, bet viņi neēda. Līdz ar vienkāršo kopšanu, pieticīgajiem dzīves apstākļiem un lēto uzturēšanu, Inese atkārtoti uzsver gliemežu ārsniecisko un emocionālo efektu. Dzīvnieciņa vērošana palīdz cīņā ar veģetatīvo distoniju, mazina vientulības sajūtu, bet iepriekš pieminētais dabiskais koenzīms ir viens no efektīvākajiem cīņai pret novecošanos. Japānā gliemežu masāža, sejas masāža ar šiem tik gliemežiem pusstundu ap $200 maksā. Nu, jau Latvijā arī ir viens kosmētikas salons, kas ir ieinteresējies par šiem gliemežiem, viņš viņus ir iegādājies. Nu, redzēsim, kādi būs rezultāti. Kā stāsta Elmārs, sieviešu reakcija esot dažāda. Lielākā daļa sākumā pat rokās negribot ņemt, kur nu vēl likt uz sejas, taču ar laiku attieksmi mainoties. Viņš nav ne lipīgs, ne smirdīgs, nu, pilnīgi izberzēja to visu, ko viņš atstāja aiz sevis un nekas pār nepaliek. Vai gliemezis Latvijā ienesīs jaunu eru kosmetoloģijā, to rādīs laiks. Taču bielēs jau šobrīd tie raduši mājvietu un priecēja ikvienu, kas atbraucis aplūkot netradicionālo saimniecību, kurā atzīst permakultūru, meklē saikni ar dabu un ezotēriku. Mēs esam tādi jocīgi. Netradicionāli varbūt. Jā. Tad, nu, pļaujam takas, audzējam gliemešus. Jā. Mēs vienkārši dzīvojam.